Labrīt. Labrīt. Skaitliski, pašlaik apkopojot, kas nu ir zināms, kas nu ir aplēsts nedēļas laikā secināto par postījumu apmēru pilsētā kopumā, vai varat iepazīstināt ar aplēsēm? Tātad, labrīt visiem, uz pagājušajā nedēļā mēs nu uzvaram sūtījām savu informāciju par apkopotajiem datiem, tie bija 11 miljoni, tas bija pagājušajā trešdienā aptuvenā summa, jo mums ir izgāsti vairāki desmiti. Koku, tūkstoši desmiti, jā, respektīvi, tā kā mēs vēl neesam aprēķinājuši visus izgāztos kokus, viņi ir gāzušies trīs koku kopumā, tātad gandrīz divu stāvu mājas augstumā, ir ļoti lieli postījumi izdarīti vairākiem kvartāliem, ar pašu ūdens problēmu, jā, Liedzu gāzes ir bijuši tādas, ka Augsne visa bija mitra slapja, līdz ar to koki lielā vētrā ir gāzušies ārā ar visām saknēm, pustījumi privāti mājām, arī koku radītie un plūdu radītie. Liedzu gāzes bija tāds, ka mūsu notaksistēma, ūdens sistēma, kas bija, viņa nespēja to visu sūkņi strādāja un nespēja vienkārši akumulēt. Kvartāls, kas mums ir Kauguri, kur ir lielākā iedzīvotāja daļa, 40%, apmēram, tur viss bija kārtībā, gan ar kanalizāciju, gan ar lietas ūdeni, tā sistēma tur ir izbūvēta, viss ir labi. Slikti klājās tajā safidos, kas ir Mēluži un Asari, kur ir vēsturiskie grāvi, pašvaldībā savu iespēju robežās ir tīrījusi, vairāk vai mazāk kāds ir iztīrījis, tāpat tās ir piebirušie grāvi, ir šajā afidu, Ir arī ielas ar nosaukumu, piemēram, kanāli vai grāvi ielas, un viņas ir vēsturiskās, un tad mēs arī pēc šādas nelaimes, kas ir notikusi arī Jūrmalā, mēs saprotam, ka šie ielu nosaukumi vēsturiski ir doti noteikti tāpēc, ka tur ir šie grāvi un noteikti grāvi bijuši. Viņi iet arī savu privātu personu īpašumiem. Diemžēl ir tāda situācija, ka ir, kas ir tos saglabājuši, bet ir grundzgabale, kur šis nav saglabāts, ir aizbērts, ir uztaisīts iebrauktuves līdz ar to. Nu, pašvaldībai tur nav teikšana šajā gadījumā, vismaz konkrēti post faktum, kad ir zināms, ka šī problēma bija, un ja nu neizdevās pirms tam, tad lai nākamajā reizē, ja nedod Dievs tādu atkārtojas, nebūtu problēmas atkal tās pašas. Pie šī šobrīd strādāsim, jo būvvaldē esmu jautājusi, nebija noteikts nosacījums, likums nepasaka, ka to vai drīkst vai nedrīkst aizbērt, tāpēc tāda rīcība arī ir bijusi, bet Es saprotu, ka iedzīvotāju šo saprotu, un es pati visu nedēļu esmu kopā ar šo rajonu iemītniekiem, un viņi ir gatavi šo darbu veikt. Jā, būs jāatsakās varbūt no zālieni, kur šobrīd ir sabojāts vai krūmāji, nav svarīgi, bet šie grāvi būs jāveido pašai. Jums būs savu kādu komisiju izveidot, kas tam sekos līdzi, vai tas atkal tā pašplūsmā uz pašapziņu lielā mērā iedzīvotāju arī tiks atstāt? Šorīt no rīta ir sasaukta tātad komisija, mēs apkopos datus katram dienestam tika uzdevums dots, lai fiksē visus gadījumus, visas vietas, ar ko mēs saskaramies, ar kāds ir problēmas. Risināsim, iesim, runāsim, būs būvinspektoriem arī darbs, jā, bet šis darbs ir saruna veidā arī dzīvotāji. Un šis ir tas brīdis, ka es saprotu, ka visi saprot, kas būs nepieciešams darīt. Jūs minējāt šo summu 11 miljonu, tas uz pagājušās nedēļas trešdienu, tagad droši vien likvidējotās vērtas sekas, nu tā aina arī ar vien skaidrāk kļūst, vai šobrīd ir sajūta un var skaidri pateikt, ka noteikti tā summa pieaugs, būs nepieciešams vairāk, vai tas jau ir diezgan tūtai īstenībai? Viņa noteikti pieaugs, jo tie dienesti, kas mums ir strādājuši, teiksim, ar sūkņiem, lai izsūknētu gan lietas ūdeni, gan galvenais kanalizāciju. Tie visi ir piesaistīti krīzes situācijā kā ārpakalpojumu arī cenu, ja? Jo Latvija ir sastapusies ar to, ka Latvijā gan lielie sūkņi, gan mazie sūknīši viņu vienkārši nav. Jā, ja es redzu, piemēram, ka ir liela plūdi, tad man lielā sūkņa īpašnieks pasaka, tā ir pa maz ūdens tilpni, tas sūknis ir pa spēcīgi, pa jaudīgi, jāmeklē ir maz, un tas ir tāda saikne ir. Ja, teiksim, ugunsdzēsējiem jautājiem, tad viņi kaut ko var izdarīt, bet viņiem ir konkrēti, piemēram,
sūkņu vai mašīnai, teiksim, paredzēts kaut kam. Jā, es zvanīju jaunķemeru vadītājai, viņi sūknē ar saviem aparātiem dūņus, viņi nedrīkst sūknēt ne kanalizāciju, ne lietavas ūdeņus. Jā. Mēs esam sastapušies ar to, ka ir jādomā, kā šādai tehnikai ir jābūt centralizētai, jo tajā brīdī, ka šī nelēma notiek un notika, es sazinājos gan ar premjerministru Eviku Siliņu, un lūdzu un aicināju, un paldies bruņotajiem spēkiem, jo mēs sapratām, ka mēs paši nespējam nenovākt šos kokus no ceļiem, kas mums bija sagājušies. Tā kā arī viņi jau mums ir strādājuši divas dienas kopš ceturtdienas, un šodien viņi strādās visu dienu, viņi būs klāt un palīdzēs, tāpat tās arī zemessargiem paldies, jā, tie bija uzreiz klāt. Paši cilvēki ir iesaistījušies ļoti, ir daudz zvanu saņemt, vai to drīkst koku nozāģēt un nolikt malā. Jā, Jā, protams, to visu mēs atļāvām darīt, jo visas rokas mums ir noderējušas. Kādas problēmas vēl šī nelēma izgaismoja? Droši vien ir kaut kādi secinājumi jau par to, ko uzlabot sadarbībā. Nu, vienu konkrēti jūs jau minējāt par šiem sūkņiem, bet droši vien ir vēl virkne citu. Cik daudz ir to darāmo uzlabojamo lietu uz nākotni? Teikšu tā. Šajā situācijā ir izgaismojušies cilvēki, kuri var strādāt krīzes menedžmentu un kuri nevar. Ir cilvēki, kuri vienkārši dodās darba nespējas lapā vai ir asarās vai necēt telefonu, nevar atbildēt, jo viņa spējas ir ierobežotas. Jūs pašvaldībā dienestos vai par visu valsts līmenī runājat? Valsts līmenī, nē. Paldies visiem ministriem, kas ir bijuši, kas ir apmeklējuši, kas komunicē, kas arī uzreiz atsaucās. Paldies Rīgas domei Vilnim Ķirsim. Viņš ir iedevis arī savu tehniku, bet es teiktu tā, ka tie ir dažādi dienesti. Tie ir mūsu kapitāla sabiedrība darbinieki, tie ir arī mūsu domas darbinieki, kas ir atbildīgi šādās situācijās. Jā, šeit būs jāskatās un jāstāda šī komanda nākotnē, ja notiek kādreiz vēl kaut kas tāds, jā, ka es zinu, kurš ir tas, kas var darīt x stundā to un x stundā to. Jūs pieminējāt plūdu situāciju un ūdens atsūknēšanu, kas bija nu, tiešām joprojām arī vairākas dienas pēc tam ļoti nozīmīgs traucēklis arī pilsētas dzīvē. Par koku sagāstojiem apjomiem šķiet, teicāt, vairāk 10 000, ja, tas sanāk, kad 15 000 man šķiet pat jau minēt, kuras Latvijas avīze arī ieskatījos. Kā tas viss nu, ietekmē to darbu ikdienu, teiksim, aizlausti koki vai tādi, kas ir pa pusei sasvērušies pāri ielām, nu, tādi arī vakar bija iespēja tieši braukt mēlošu pusi tur garām. Redzēt, tā kā uzkārušies pāri, nu, tā kā tunelītiem tu cauri izbrauc. Es nedaudz, protams, sabiezienu iespējams, ka tas nav tik bīstam, bet tomēr šim visam arī pievērsties vēl vajadzēs tuvākajā laikā. Es neteiktu, ka tas nav bīstam, to mēs nezinām, ja, jo koki ir iešķelti gan tā, gan dažādi visādi. Viņš stāv, viņš ir pārliecies pāri. Šī iemesla dēļ mēs arī vakar pēc mana lēmuma es biju gan Ķemeros parkā, gan Dzintara meža parkā, pieņēmām lēmumu, un mēs jau bijām norobežojuši šos parkus ar policijas lentām. Diemžēl cilvēku daba ir tāda, to visu noņemt, neredzēt, aiziet, novietot, iet ar maziem bērniem staigāt un pastaigāties. Tas, ka koks ir pār sasvēries, viņam šķiet, ka viņš tu stabili stāv. Ar policijas palīdzību mēs vēlreiz pārklājām šos divus parkus, visus noslēdzām, visus aicinājām ar uporu, lai neapmeklē parkus. Ir, ziniet, tāda Es saprotu, ka Latvijas sabiedrība mācās no šī. Ja apmeklē ārzem viesi, tad vakar pie Nacionālā parkā viņiem nebija jautājumi, kāpēc viņi tur nevar iet. Nu, tas skaidrs, jā. Bet tad par šiem kokiem, kas ir ielu pāri ielām, tad tur arī arboristu, mežu, speciālistu darbs vēl vairāms? Šobrīd pie tām mēs strādājam. Ielas ir atbrīvotas. Tās ielas, kuras ir atbrīvotas no kokiem, arī pamazām varam pieslēgt elektrību uz ielām, ja, jo tiklīdz ir kaut nu, elektrības vādī vai koki, tad ap šie dienesti strādā, ielas ir izbraucams. Un esam aicinājuši arī visus iedzīvotājus taisīt fotofiksācijas, savākt savus kokus, atbalstam viņus, lai viņi izvieto ārpus sētas. Pašvaldība pati piebrauks, paņems, salasīs, nekur nav nevienam jāved, mēs šo palīdzību sniedzam. Cik ilgu laiku varētu prasīt nu, tā kopumā visa vētraseku likvidēšana, kā jūs prognozējat? Domāju, ilgstoši tas būs nu, kā 2 mēneši apmēram noteikti, jā.
Nu, līdzīgi arī jūsu kolēģis Andris Rāviņš no Jelgavas domas sacīja arī pāris mēnešus. Par finansiālo situāciju runājot, kādā stāvoklī šobrīd ir pašvaldības budžets un vai tie minētie 11 miljoni ir tie, ko jūs šobrīd lūdzat palīdzībā jau no valsts? Šis bija cipars, kurš mums bija jāapkopo. Tā palīdzība ticamāk. Es ceru, ka viņa proporcionāli, kā iepriekš tika minēts, 70% no valsts 30% no pašvaldības šajā krīzes radītajā laikā, arī 30% priekš Jūrmalas būs ļoti daudz. Tāpēc tie kritēriji, pēc kuriem mēs vadīsimies, mēs noteikti sanāksim ar valdību kopā un lemsim. Tas ir atklāts jautājums vēl līdz šim Jūrmala. Kā pilsēta un pašvaldība ar savu budžetu ir tikus lielas galā. Mums ir arī, nu, kā saka, arī fonds, kuru mēs esam paredzējuši krīzē, bet, protams, viņš nav tāds, kā es iepriekš minēju. Vai tagad, mums ir bijis labi. Vai tagad budžeta būs kaut kas, budžeta kontekstā kaut kas jaupurē, kaut kas no izdevuma pozīcijām, vai jūs neparedzat, nepieļaujat šādu perspektīvu? Mēs esam domājuši, ka varbūt no kādām prioritātēm būs jāatsakās, bet ne no prioritātēm, kuras sociāli esam saviem iedzīvotājiem snieguši. Mums ir sociālai pakalpojumi 19, un ja ir bezmaksas vilciens, viņš būs, bezmaksas transports būs. Mūsu bērni rēduši bezmaksas ēdināšanu no bērndārza līdz 12. Klasē, un pensionāriem ir bijis pabalsts, tie noteikti tiks saglabāti.